raina, avadeliani levo rainina, kamorani kani keva haivante, enta vamma avadero rainina, rainina da, orero, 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 rainina, avadeliani levo rainina, volinatse panzani vai rozzame, enta vamma avadero rainina, rainina da, orero, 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 rainina, avadeliani levo rainina. Skanīgas balsis, kas tās ir, jūs noteikti domājat, bet mēs tūdaļ kārtas arī atklāsim. Gruzīnu vīru folkloras ansamblis Muzikelī viesojas Latvijā, un jau rīt, tas būs 2. martā, notiks viņa koncerts VEF Kultūras pils kamerzālē. Viņi apņēmušies ar savu daudzbalsīgo dziedājumu, kā dzirdējāt, un vēl dzirdēsit, ieskandināt pavasari mūsu mājās. Ansamblis ir dibināts 2019. Gadā, pat labantā sastāvā ir 6 dziedātāji. Šorīt viņi ir pie mums studijā, un mēs turpināsim sarunu krievu valodā un arī, protams, to tulkosim. Dobro utra! Dobre utra! Dobre utra! Brīt visiem! Noteikti pajautāsim vispirms, vai viņi pirmo reizi ir Latvijā, un nu, kādas tad ir tās sajūtas? Впервые ли вы в Латвии? Как вы могли бы свои ощущения тут на месте нам характеризовать? Да, первые в Латвии, в общем-то, первый гастрол нашего ансамбля. За рубежом. Что вам Vai, redziet, tā esi vispār pirmā koncerta tūra, var teikt, viestūre uz ārzemēm šim ansamblim. Nu jā, un pirmā uzreiz uz Latviju. Jā. Kā tad tas tā ir sanācis, ka tieši Latvijā? Un kak tak slažilis, što imena Latviju vi vibrali svoju pirmai ceļu gastroļiem? Наверное, tas sudba takoj. Jā, nu droši vien, tas vienkārši ir liktenis. Jā. Viņam esot plāns šeit piešķilt pavasari, tā varēja lasīt vismaz relīzēs, nu tad kādiem mehānismiem to viņi plāno izdarīt. Vai, ja tā, насколько понимаю, планируете запустить весну или зацепить или притащить её сюда, как можно сказать, какие у вас формулы, механизмы, как это сделать? Мы из солнечной Грузии привезли солнце первый день, когда мы пришли в Ригу. Pilots solnce. Da. Jā, nu, viņš saka, mēs esam no saulainās Grūzijas, un patiesībā mēs sauli jau esam atveduši. Ja pirmajā dienā, kad mēs šeit ieradāmies, sauli jau spīdēja. Jā, sniega gan mums vēl padaudz. Sniega un nas sitaki nagavāta, особенно в Латгалии. Может, вы другие концерты еще к восточной стороне Латвии еще запланируете, там, чтобы там тоже снег потопить немножко быстрее весна, чтобы пришла. Kapitējums. Jā, nu ko, pamēģinās arī vēl Jā. Sūtīt pavasarīgus sveicienus uz Latgales pusi. Lai nedaudz par sevi pastāst, tomēr tādu īsu vizītkārtu gribētu dzirdēt arī. Raskažīt, pažalstā, о себе, вот, о музыкелі. Какую музыку вы исполняете? Ну, мы немножко слышали уже такое предвкушение, но как можно характеризовать ваше творчество? Наш ансамбль создался в 2019 году в городе Сенаки. Это западная Грузия, регион Самигрело. Мы исполняем мингрелские песни нашего региона и разные песни Грузии. А также городские песни, грузинские городские песни. Jā, nu tātad, kā jau minējām, 2019. Gadā šis ansamblis ir izveidots Sanakī pilsētā, tas ir Grūzijas rietumos, un viņi dzied gan reģiona tradicionālās dziesmas, gan arī nu, tādas, ko varētu vairāk saukt par pilsētas dziesmām. Jā, un noteikti arī dažādas dziesmas, kuras varbūt citi nemaz vēstures izpildītāji nesaglabā, varbūt tā ir viņa unikalitāte, arī to paveicāšu. Vai savajam plaņus ir tika unikaļni ansambļi, kuri etu фольклор держит в своих руках, скажем так, или один из многих, которые такие песни исполняют? Да, многие ансамбли в Грузии, очень хорошие ансамбли. И мы стараемся поднять наш коллектив, популяризовать наш ансамбль в Грузии, за рубежом тоже. Jā, nu tā tad, kā mēs uzzinām, tad Grūzijā, protams, kā jau daudz noteikti arī nojauši, vai daudz ir pieredzējuši, jo Grūzija ir tāds arī daudz latviešu iemīļots galvenais, tiešām ir ļoti daudz talantīgu ansambļu, ļoti daudz talantīgu dziedātāju. Muzikelī ir viens no šiem talantīgo ansambļu klāsts, protams, bet viņi vēl
uzskata, ka viņiem ir jāaug un jāstiprina savas prasmes, un viņi to arī dara. Noteikti sekmīgi, jā, jo viņi ir bijuši daudz festivālu dalībnieki, piedaloties arī dažādos Grūzijas televīzijas raidījumos. Tā kā jau šis ir pirmais koncerts aizrobežās, ja ārzemēs, tad televīzijas pieredze tā viņiem noteikti nav pirmā. Tā kā tas ir. Ну что, спасибо за такое небольшое, скажем так, вот о вашей деятельности творческой. Сейчас мы вас с радостью приглашаем еще одну песню. Да, что это будет за песня? У нас завтра, 2 марта, есть концерт в культурном дворце ВЭФ, наверное, так называется. Вечером 19 часов. Jā, nu tātad rīt vakar pulkstēnā 7:00 vakarā VEF kultūras pilī arī notiek muzikālī koncerts, protams, bet tagad viņi mūs vēl iepriecinās ar vienu, cerams, saulainu dziesmu. Jā, uz to viņus arī aicinām. Oh,